Vakar daļēji nodegušais nams Jēkabielā atrodas pārāk tuvu saimai, lai to atstātu bez ievērības. Tāpēc Rīgas domas atbildīgās amatpersonas uzdevušas ēkas īpašniekiem īsā laikā namu, kas ir valsts nozīmes kultūras piemineklis, sakārtot. Ja tas netiks paveikts, pašvaldība sola to izdarīt piespiedu kārtā. Stāstamā iemīgla. Jau stāstījām, ka ugunsgrēks 300 vēkā Jēkabielā izcēlies vakar agri no rīta. Māja nav bijusi apdzīvot un cietušo nav. Kamēr tiek skaidrot uguns nelaimes iemesli, atbildīgās amatpersonas jau domā, ko iesākt ar pirms 210 gadiem celto namu. Ēka pieder SIA Jēkaba parks. Firma nesen izstrādājusi ēkas rekonstrukcijas projektu un uzlikusi jaunu jumtu. Šeit iecerētajai viesnīcas būvēja gan pieminekļu sargu un arhitekta atļauju nav devuši. Jumta konstrukcija viss bija atjaunotas, tikai iekšdarbi bija apstājušie pie iekšdarbu veikšanas. Fasādes darba veikšanas. Tādā stāvoklī šī ēka bija. Banka bija atteikusies tālāk finansēt šo te projektu, līdz ar to uzņēmums nonāca maksāt nespējas stāvoklī. Mūsu inspektori jau no rīta bija arī iekšā. Jā. Un, diemžēl, jā, no tiem elementiem kāpnes ir stipras degušas. Jā, un tātad mēs redzam, ka praktiski pilnīgais, kas ir no autentiskā orģinālā saglabājies, nu tā šajā fasādē ir šīs ārdurvis, ja. Iekši ir stipri cietus. Man atklāt sakot, bija viens jautājums, vai apsarde šim te objektam bija vien nodrošināt, jo man ir tāda informācija, ka diemžēl šodien ir sargs tur, bet pirms tam. Ne, diemžēl nebija apsarde, jo maksātnespējīgam uzņēmumu līdzekļu nav, kontos ir absolūtas nulles. Pašvaldība vispirms dos iespēju ēku sakārtot pašiem īpašniekiem, sākot ar gājēju ietuves atbrīvošanu no gružiem un fasādes remontu. Par šīs mājas piespiedu sakārtošanu dot minimāli termiņi. Šo jautājumu mēs plānojam uzreiz uzliek uz atbildīgo komiteju, pilsētas īpašuma komiteju uz 4. Janvāri. Un jā, noteiktais termiņus, un termiņi, es gribu uzreiz pateikt, būs minimāli, īpašnieks to neizdara, tad to dara pašvaldība. Pēc tam mūsu rēķins tiek nodots tiesu izpildītājiem. Pašvaldība pie graustiem ķērusies itin nopietni. Sakārtots visslavenākais Rīgas grausts Marijas ielā. Arī citi grausti īpašnieki vairs nevar sēdēt rokas klēpī salikuši. Māja Migla, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.